Dieva mīlestība, Jēzus Kristus žēlstība un Svētā gara sadraudzība lai ir ar mums visiem šodien debesbraukšanas dienā. Mēs ieklausīsimies vārdos no apustuļu darbu grāmatas, kur pirmajā nodaļā mēs tā lasam. Pirmajā grāmatā Teofilu es aprakstīju visu, ko Jēzus darīja sākumā un mācīja līdz tai dienai, kad viņš tika uzņemts debesīs, un izraudzītajiem apustuļiem jau bija devis pavēles svētajā garā. Pēc savām ciešanām viņš nostājās dzīves viņu priekšā, un 40 dienās viņš to daudzas reizes pierādīja, tiem parādīdamies un runādams par Dieva valstību. Kopīgu mīlestu ieturot, viņš tiem pavēlēja. Neaizejiet no Jeruzālemes, bet sagaidiet tēva apsolījumu, ko jau dzirdējāt no manis. Jānis kristīja ar ūdeni, bet jūs pēc nedaudz dienām kristīs svētajā garā. Tad tie, kas bija sapulcējušies, viņam jautāja, kungs, vai tu šajā laikā no jauna uzcelsi Izraēlam ķēniņu valsti? Viņš tiem sacīja, nav jūsu daļa zināt laiku vai stundu, ko tēvs ir novicis savā varā, bet jūs saņemsiet svētā gara spēku, kas nāks pār jums, un jūs būsiet mani liecinieki gan Jeruzālemē un visā Jūdejā, gan Samarijā un līdz pat pasaules galam. Un to pateicis, viņš tiem redzot tika pacelts, un mākonis uzņēma viņu prom no to acīm. Viņam aizejot, tie cieši lūkojās debesīs, un redzi, divi vīri baltās drānās pie tiem nostājās un sacīja, Galilejieši, ko stāvat skatīdamies debesīs? Šis Jēzus, kas uzņemts debesīs prom no jums, tāpat nāks, kā jūs redzējāt viņu debesīs aizejām. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par Tavu vārdu, lūdzam svētī mūs Tava vārda patiesībā, jo Tavs vārds bija ir un notiek kā mūžīga patiesība. Āmen. Nu, pat dzirdētais Jēzus debesīs uzņemšanas notikums nav kāds īpašs, negaidīts. Ar visu pārējo Jēzus dzīvē, nāvē un augšām celšanā nesaistīts atgadījums. Vēlos uzsvērt, ka šis notikums, kā mēs to parasti dēvējam, ir daļa no tā atklāšanās, kas pamazām un pakāpeniski kļūst redzama Jēzū. To nevar atdalīt un atšķirt no visa cita, ko Jēzus darīja un mācīja sākumā. Vēl vairāk es pat gribu uzsvērt, ka šis debesbraukšanas notikums ir daļa no visas Bībelē atklātās trajektorijas, ko redzam, ja Bībeli lasam nevis tikai kā dažādu savstarpēji nesaistītu darbu antoloģiju, bet gan kā vienu grāmatu. Veco jauno derību kā vienu grāmatu, kurā ir sākums, vidus un beigas. Bībeles teksta. Katrs tā notikums, katrs tēlojums, katrs tēls un norise ir kā tāds viens punkts. Un uz šiem daudzajiem punktiem, skatoties no tālienes, mēs redzam tikai nesakarīgu punktu kopu. Tomēr, kā dažos atjautības uzdevumos, kur ir jāsavieno kopā daudzi punkti, lai rastos zīmējums, un tu saprastu, kas tur ir attēlots. Tāpat arī Bībeles teksts mums sniedz šādus punktus, kurus savienot kopā velkot līnijas, gan uz priekšu, gan atpakaļ, ir mūsu uzdevums. Un to darot pamazām atklājas zīmējums, vēstījums, Bībeles teksta kopējā jēga. Taču jāsaka godīgi, ka mēs pārāk bieži daudz vaprātāk paliekam tikai pie punktiem, tos dažādi apceram, rokamies tajos dziļāk un dziļāk, un daži no punktiem tāpēc patiešām sāk izskatīties, it kā viņi atrastos pilnīgi paralēlās pasaulēs. Taču svarīgāk par punktiem ir tas, kas tos savieno vienā zīmējumā. Taču to atklāt un pat meklēt nav nemaz tik vienkārši. Manuprāt, Kristus debesbraukšana noslēdz zīmējumu, kas vēstī, mēs visi kopā un katrs atsevišķais cilvēks esam vienoti ar debesīm, savienoti ar Dievu.
Mums ir nevis jānonāk debesīs, nevis kaut kā jāsasniedz debesis, kaut kas jāpaveic, bet tikai jāapzinās, jeb jānotic, ka mēs jau esam vienot ar Dievu no paša sākuma un nekad nav bijis citādāk. Lai mēs to labāk saprastu, iedomājieties, piemēram, tādu lietu. Divstāvu māju, kur katrā stāvā atrodas viens dzīvoklis, un savstarpēji viņi nav savienoti. Un dzīve pirmajā stāvā notiek pilnīgā nošķirtībā no dzīves otrajā stāvā. Pirmais stāvs otro stāvu nemaz neapzinās kā daļu no šīs mājas. Tas ir kaut kas cits, tikpat cits kā tie cilvēki, kas tur dzīvo. Pirmā stāva prieki un bēdas nav nekādā saistībā ar otrā stāvu priekiem un bēdām. Pirmais stāvs neredz otro stāvu, otrais neredz pirmo, viņi arī viens otru nedzird un nemaz nezin viens par otru pastāvēšanu. Nu, runā, ka tur augšā kaut kas ir. Nu, protams, šāda situācija ar divstāvu māju dzīvē ir visnotaļ grūti iedomājama. Tomēr tieši tāda ir situācija ar zemi un debesīm līdz Kristus debesbraukšanai. To, ka Bībele ir jālasa nevis kā daudz grāmatas, bet kā vienu, pierāda viens interesants novērojums, ka jau kopš pirmajām rindām Bībele atklāja šo sākotnējo vienotību, debesu un zemes vienotību, kas atrodas visas esības pamatā. Un debesbraukšanas notikums šo vienotību līdz galam atgriež atpakaļ cilvēku apziņā un ticībā. Pie tam, tā kā Bībeles sākumā nebūt, neatrodās pati vecākā, tās grāmata var spriest, ka Bībeles kopā salicējiem ir bijusi kāda dziļāka doma, šī izjūta par šo zīmējumu, kad viņi novietoja Bībeles grāmatas tieši tādā secībā, kā mēs tās pazīstam. Novietojot radīšanas stāstu, pašā Bībeles sākumā tū daļa tiek pieteikta lielā zīmējuma, lielā pužļa, lielā tēma. Jo apgalvojot, ka cilvēks ir radīts pēc Dieva tēva un līdzības, nevis radies spontānas aizdegšanās ceļā vai izlīdz no cauruma zemē, kā apgalvo kādu citu reliģiju radīšanas stāstu, Bībele pavēst tīko ļoti svarīgu. Cilvēka izcelsme ir dievišķa. Sākums ir ļoti labs. Mūsu esības pašā sākumā ir nevis iedzimtais grēks, bet iedzimtā svētība. Mūsu pirmsākums ir ļoti, ļoti pozitīvs. Pirmais punkts atrodas ļoti labā vietā. Un tad mēs skaidri zinām, ka tieši no tā ir jāsāk vilkt šī līnija, vai savienot to ar nākamo. Cilvēks ir Dieva tēvs un līdzība, un tas ir kaut kas ļoti objektīvs. Mēs esam Dieva tēvs. Mēs esam savienoti ar Dievu. Mēs esam pieslēgti Dieva esībai. Mums ir tik brīnišķīgs pieslēgums. Mēs neesam no šīs Dieva realitātes nošķirtas būtnes kā tādi mobilā telefona aparāta bez pieslēguma un tāpēc arī bez kādas vielas jēgas un uzdevuma. Mums ir šāds pieslēgums. Un šo pieslēgumu negarantē un nenodrošina nedz mūsu darbi, morāle, laba uzvedība, nomaksātie rēķini vai noskaitītās lūkšanas, bet gan nemainīgā, nesatricināmā, mužīgā Dieva mīlestība uz mums katru. Mēs atrodamies objektīvā vienotībā ar Dievu, un Kristus darbs ir to mums atklāt, un šo vienotību katrā no mums un visos kopā aktivizēt. Mūsu saknes ietiecas svētībā, kura ir tik milzīga un liela, ka mēs nevaram nec tai kaut ko pielikt, nec no tās kaut ko atņemt. Tā ir svētība, kuru mēs neesam nec sasnieguši, nec radījuši. Un tāpēc mēs patiesībā varam mazliet nomierināties un pārtraukt raizēties arī to, ka varam to pazaudēt. Patiesībā šīs raizes, šīs bažas, šīs bailes ir sekas visu mūsu dzīvi pavadošai traumai, kuru mēs saucam par grēku. Un bieži vien šīs traumas dēļ, šī grēka dēļ, mēs esam kā tādi mazi dūmie dzīvnieciņi, kuri domā, ka viņi tiks jebkurā brīdī pamest un atstāt.
Nu, kā tādi mazi dumiķīši, kuri patiešām domā, ka viņi var izdarīt kaut ko tādu, ka viņi tiks nodot un atstumt un nekad vairs netiks mīlēt un gaidīt. Jā, šis grēks mums iet līdzi. Un tāpēc jo vairāk mums ir jāatminās, kas bija pašā pirmsākumā. Mēs esam radīti pēc Dieva tēva un līdzības. Un par šo sākotnējo svētību, par šo absolūti labo, kas atrodas pašā sākumā, mums būtu jādomā rītā un vakarā. Un šo cerīgo pamatu, šo absolūti labo, mums nekad nevajadzētu baidīties pārspīlēt, jo mēs nekad to nepārspīlēsim. Taču bieži vien mēs šo pamatu pazaudējam. Un varbūt tiešām viens no tādiem spilgtākajiem un hrestomātiskajiem piemēriem ir tā krīze, kurā nonāk Jēzus mācekļi pēc viņa nāves. Un nav nekāds brīnums, jo nāve ir šī galējā nošķiršanās un atsvešinātības forma, kādu mēs pazīstam. Jo ja ir kaut kas pretējs vienotībai un kopībai ar otru, tad tā ir nāve. Un tāpēc arī no nāves sākas dziedināšanas ceļš. Jēzus, būdams pārvērsts un augšām celts, būdams tas, kas cilvēks top nomirstot, uz 40 dienām atgriežās pie saviem mācekļiem, lai pabeigtu savu darbu, savienotu vēl pēdējo līniju un līdz galam atklātu patiesību, ka zeme un debesis ir viens veselums, ka tie ir kā divi stāvi manis pieminētā mājā, kur ir kopā, nevis atšķirti. Tāpēc viņš pacietīgi mācekļiem turpina stāstīt par Dieva valstību, kā to dzirdējām. Viņš pacietīgi turpina dvest viņiem savu garu, jo to, ko dara viņš, trīs būs jādara viņiem. Tas ir mums. Un tad debesbraukšanā. Tad debesbraukšanā Jēzus, nu tā mazliet svinīgi un pacilvājoši, viņš atklāja kāpnes. Viņš atklāja kāpnes starp debesīm un zemi. Viņš atklāja to, kas cilvēka apziņā ir bijis pazaudēts, gandrīz no paša sākuma. Viņš visiem, ne tikai kādiem dažiem, atklāja šo vienkāršo patiesību, ka cilvēks un Dievs pieder pie viena veseluma. Starp zemi un debesīm vairs nav nekādas nošķirtības, kas būtu jāpārvar ar pareizu uzvedību vai noteikti lūkšanas skaitu vai piederību pareizai vietai. Jā, pagaidām zemi un debesi vēl savieno kāpnes, Jēzus atklāja šīs kāpnes, kāpņu atklāšanas notikums. Taču mērķis ir daudz lielāks. Mērķis ir griestu nojaukšana un vienas telpas radīšana, kur Dievs ir viss visā, kur visi elpo vienu garu un dzīvo vienā esībā, kur debesis piepilda zemi un zeme piepilda debesis. Man šķiet, ka divu stāvu līdzība ir ļoti paties, ja mēs vēlamies saprast, kas īsti ir grēks un kā Jēzus to uzvar. Un varbūt tepat nav runa par diviem, bet varbūt par trijiem vai četriem stāviem. Jo grēks ir šī nošķirtība. Tas ir tas stāvoklis, kad mēs dzīvojam ārpus vienotības ar Dievu. Kad esam daļa no visa, bet izliekamies, ka esam viss, ka mēs esam tāds pašpietiekams, pašradīts, pašfunkcionējošs būtnes, kuras, kā teikt, varam iztikt bez Dieva. Jo grēks ir tas stāvoklis, kur cilvēks ir zaudējis jebkādu iekšēju pieredzi par to, kas viņš ir Dievā. Un to, kas viņš ir, to nevar nedz nopelnīt, nedz iegūt, nedz izkopt vai sasniegt tā vienkāršā iemesla dēļ, ka tas jau ir. Mēs nevaram iegūt to, kas jau ir. Mēs nevaram nopelnīt to, kas jau mums ir iedots. To, ka mēs esam jau daļa no Dieva, taču tam neticam, neusticamies. Un kādreiz arī visu savu dzīvi izniekojam, nesdam pie saimnieka kājām ar tik lielām pūvēm noķertās peles, nesaprazdami, kāpēc saimnieks gan tās pieņem, taču šķiet līdz galam par to, ko daram, priecīgs nav. Un tad mēs saprotam, ka jānes vairāk peļu, vēl jānes vairāk peļu, Un nesaprotam, ka varbūt labāk būtu, ja mēs nedarītu neko. Jo Bībeles zīmējums stāsta nevis par to, kas mums un kā būtu jāsasniedz, bet par to, kas mums ir jāapzinās,
kam mums ir jāuzticās? Kas ir tas, kam vēl ir tik grūti noticēt? Un tas ir tas, uz ko muti saiepvētuši raugās mācekļi. Tas ir tāds ļoti neparasts teikums un tēls, kas parādās debesbraukšanas dienas notikumā, kur Jēzus mācekļi viņu mutis apvētuši skatās debesīs. Viņi netic tam. Kam viņi netic? Jēzus tiek uzņemts debesīs. Kāpēc viņi netic? Nu, redziet vēl nu pat mazliet vairāk kā pirms mēneša, ja mēs atgriežamies mācekļu situācijā. Mazliet vairāk kā pirms mēneša Jēzus Dieva vārdā notiesāts uz nāvi, pēc tam nesaprotamā veidā it kā atdzīvojies, it kā spoks, tas pats un tomēr cits, un tagad tiek uzņemts debesīs, kā daļa no Dieva, daļa no debesīm. Pie tam uz visiem laikiem prom no mums, bet kā šie klāt esošie eņģeļi paziņo vīri baltās drānās, ka viņš nāks atkal, atkal un atkal. Nevis tāds nejaušs caurums starp debesīm un zemes, starp divām pasaulēm, caur kuru Jēzus kaut kā izspraucās pie Dieva, bet kāpņu atklāšana, griestu uzlaušana, griestu izjaukšana. Pie tam atceramies, ka Jēzus tika sodīts ar nāvi Dieva vārdā. Tā laika reliģijas, tā laika politikas vārdā īstenots. Un kā raksta kādu teoloģi vienā grāmatā par apokalipsi, ko es lasu, gatavojoties priekšā stāvošajai draudzes nometnei, kuras tēma tāda būs. Redziet, Jēzus laikabiedriem reliģijas un politikas nošķiršana viņu apziņā bija tikpat kā neiespējama. Reliģija un politika bija viens un tas pats. Tas bija apmēram tā, kā viņiem būtu pieņemt, ka zem griežas ap savu. Tā nevar būt. Un tāpēc tā laika izpratnē valdnieki, politiķi, imperatori bija dievi izraudzīti un pilnvaroti cilvēki. Patiešām tā kā pusdievi. Viņu vara un viņu vieta bija neapšaubāma. Un paklausība viņiem bija sinonīms paklausībai dievam. Tāpēc, vai ko būtu teicis Jēzus, vai kādās domās par viņu būtu kādi citi, tas, ka viņš tiek notiesāts uz nāvi, tā laika politikas un tā laika reliģijas vārdā, tas ir Dieva darbs. Tas ir skaidrs, jo tas taču tiek īstenots impērijas varas pilnvarā. Un ja kādam tas vēl būtu prātam neaptverami, tad krimināls sodāms domas par nelojotāti imperatoram, varbūt kāds tur šaubījās, Tad taču Jēzu vēl notiesāja arī jūdu garīgie līderi. Tad nu vairs šaubu nav. Un tas viss pilviek tam pasaukumam treknu punktu un viennozīmīgi, nekļūdīgi atklāja Dieva gribu. Tas ir tas skats, kā cilvēki raudzījās uz šo notikumu lielā piekdienā. Un tāpēc nav brīnums, ka Jēzus mācekļi vispirms jau ar Jēzus augšām celšanos piedzīvo galvu reibinošu metamorfozu. Un 40 dienu laikā savā apziņā faktiski iziet no Ēģiptes un sasniedz apsolīto zemi. Nav brīnums, ka viņi mutis pavēruši skatās, kā Jēzus saplūst ar debesīm, kā debesis, kā Dievs uzņem Jēzu, kā debesis kļūst Jēzus, bet ko te tas nozīmē? Ja tas notiek ar Jēzu, tas nozīmē, tas var notikt arī ar mums, arī mēs tiekam debesīs uzņemti. Arī mēs, arī tā ir mūsu mājvieta. Patiesībā tā ir metanoja, ko piedzīvo mācekļi. Tā ir tāda atgriešanās, un tas nav tāds poētisks pārspīlējums. Izrādās savienošanās ar Dievu ir iespējama. Tas, kas noticis ar Jēzu, nav tikai tāds savāds vienreizējs atgadījums. Izrādās debesis, tas neaizniedzamais, tas tur kaut kur augšā, tas ir atvērts visiem. Un visam. Dievs izredz ne tikai dažus, kuri viņam patīk, vai pratuši viņu priekšā izpelnīties, bet visus. Kristus piepilda debesis un zemi. Tā ir tā neaprakstāmās brīvības sajūta. Tas ir tas, kas raksturo debesbraukšanu, un tas man šķiet ir kaut kā vienmēr bijis arī klātesošs debesbraukšanas dienai.
Teologs Ričards Rors, kura grāmatas apsvēptais svēto rakstu garīgums vienu nodaļu šajā spridiķī esmu jau citējis nevienreiz vien, viņš rakstā zīmīgs vārds, ka pirmajam cilvēkam bija ļauts ēst no visiem dārza kokiem izņemot vienu. Vai ne? Tā ir. Un, diemžēl, tā mūsu iztēle attiecībā uz vārdu visi nav pārāk plaši. Mēs domājam, nu visi tas ir no 8, 10, nu varbūt kādi 30. Mūsu ieskatā ēdens dārs varbūt ir tāds visnotaļ mazs piemājas dārziņš ar dažiem kokiem. Tomēr tā tas nav. Jo redziet, tā ir tā milzīgā brīvība un uzticēšanās, ka mēs varam ēst no visiem, iespējams, miljārdu kokiem izņemot vienu. Kuru patiesībā tūdaļ pazīsim, ja vien būsim pietiekam daudz ēduši no tiem miljārdu dieva dzīvības dvašu stādītajiem neskaitāmiem kokiem. Diemžēl mēs kaut kā to vietu esam pagriezuši dažkārt punīgi pretēji. Un tad, kad atkal un atkal mēs dzirdam kāds brīdinājums un bažas, ka labāk neēst no tā koka vai no šī koka, labāk arī no tā nē, un no šī pavisam noteikti ne, jo kam tas ir vajadzīgs, vai tas nāk par vabu un uz kurien tas ved, tad izrādās, kādreiz ir tā sajūta, ka mēs it kā dzīvot tādā pasaulē, kur Dievs mums būtu pavēlējis neēst ne no viena koka, iekams mēs neatradīsim to, no kura viņš mums ir atļaus ēst. Bet tas ir pilnīgi kājām apgriezis gaisā Dievs. Tā ir Dieva parodija. Tāds viņš nav, un nav jau kopš paša Bībeles sākuma. Viņš mums dod milzīgu brīvību. Un šo brīvību mēs tā pa īstam līdz galam sajaušam debesbraukšanas notikumā, kurš pārvar šo nošķirtību cilvēkam un cilvēcei ar Dievu, kas piepieš atklāja mums to miljārdu lielo dārzu, kas ir Dievs šīs debes. Tieši tāpēc palikt šajā nošķirtībā tas arī ir grēks. Nevis tikai kādas sīkas nekrietnības vai kādas morāls, mazvērtības izjūtas. Tas viss ir tikai simptomi, nevis pats slimība. Jo cilvēki, kas dzīvo tajā nošķirtībā, viņi tiešām mēdz sastrādāt dumības. Bet ja mēs visu spēku sveltīsim dumību apkarošanai, var jau būt, ka mums tas izdosies. Bet visticamākais mums izdosies radīt vienu kopienu, no kuras ir ārā viss, kas sastrādā dumības. Tas būtu gan ļoti labi, bet diezgan bezjēdzīgi. Un tā vietā ir vērts mums nevis koncentrēties uz dumībām, ko dara cilvēki, vai uz to, ko mēs par šādām dumībām uzskatām, bet uz to ticību, uz to apzināšanos, ka esam vienoti ar savu radītāju. Varbūt patiešām ir vērts skatīties tajās debesīs ar milzīgu ziņkāru, ar milzīgu interesi, jo tur patiešām atklājās kaut kas tāds, ko mēs vēl nepazīstam. Tur patiešām ir vērts paskatīties. Visa Bībele runā par to, kā savienot nesavienojamo. Gaismu un tums, debesis un zemi, miesu un garu. Viņa runā par to, ka katram cilvēkam ir raksturīgi dzīvot šajās nošķirtībās. Tās izveidojās gluži automātiski. Mēs esam par tām runājuši citās reizēs. Par to, kas mūs veido par tik ļoti autonomiem, par tik ļoti pašpietiekamiem indivīdiem. Par to, cik ļoti mēs esam atšķirīgi un atšķirti no citiem, kā izveidojās tas mūsu šķietamais es, kas mums liekas viss, kas mēs esam, kā izveidojās tā dzīve, par kuru mēs domājam, ka tā sākās ar to datumu, kad mēs te parādamies un beigsies ar to datumu, kad mēs te aiziesim. Un tad tur pirms tā un pēc tā mēs esam no tā visu šķirti. Jā, kur mēs apzināmies, cik ļoti tālu mēs esam no mūsu ķermeņa vai dvēseles, un kur tas mūsu prāts, un tas viss ir kā tādas kaut kādas komētas, kas lido katrs savās orbītās. Debesbraukšanas dienas saka, viss var būt viens veselums, viss var būt kopā. Jo sākumā ir šī iedzimtā svētība, sākumā ir Dieva tēvs un līdzība, un tas ir arī pie noslēguma. Tas ir tas mērķis, tas ir tas ceļš. Jā, šī svētība ir milzīgs potenciāls. Tas patiešām ir dziedinājums katram cilvēkam, vai kur viņš atrastos, vai kāds viņš būtu.
Tās ir zāles, kas kļūst pieejams tad, kad mēs ļaujamies tai Jēzus vienotībai ar Tēvu, kad mēs ļaujamies šai debesu braukšanai. Jo debesu braukšana, debesīs uzņemšana, Jēzus debesīs uzņemšanas brīdis mums pasaka kādu ļoti svarīgu objektivitāti, kad debesis un zeme objektīvi vairs nav. Ir tikai viena esība. Un ja mēs sekojam Jēzumu un dzīvojam kā viņš, ja mēs apzināmies sevi kā staigājošus Dieva tēlus un līdzības, mēs esam debesīs. Jo tad šī viena esība arī saucas debesis. Arī tas to nozīmē, ka te ir debesis, bet ja ne. Ja mēs nesakojam, ja mēs nestaigājam, ja mēs turpinām atrasties katrs savā stāvā un savstarpēji karot, tad šī viena esība saucas vārdā zeme ar visiem varām un spēkiem, kas tajā mājo un viens otru apkaro. Tik vienkārši. Vai nu tad mēs sakam un uzticamies, ka mēs esam te debesīs, vai arī tad paliek tikai zeme. Bet varbūt tas ir ceļš. Un mēs varam izvēlēties šo debesbraukšanas ceļu. Jā, dzīvot pasaulē, kurā debes un zeme ir sajaukušās kopā, kurā tā sāk ceļu vien otrai pretī, kurā cilvēciskais un dievišķais ir kopā, miesa un gars kopā, tums un gaisma kopā, Dieva klātbūtne un grēka nasta kopā, prieks un ciešanas kopā. Un varbūt, ka tas viss kļūst kā tāds nošķirsts, kur viss ir kopā, varbūt tad arī dzīve kļūst laba, ja tā sāk kļūt vienota pat ar sevi un ar Dievu. Tādu dzīvi varbūt ir grūtāk dzīvot, bet vieglāk nest. Un tāpēc šāda dzīve ir mūsu katru un arī mūsu kopīgais mērķis, uz kuru mūs ved ticības ceļš. Tāpēc priecīgi jums visiem debesbraukšanas dienu.